Klingit, tror jag, galnais man. Man tiek ārā. Tam karstiem. Laimes? Jā, laimes daudz, jā. Pagad, man to uzvalku vajadzēs, jā? Es. Ja nu tur ir tad pie šorķista, tas klingits. Labi. Komponistam Raimondam Paulam 12. Janvārī palika 87. Un kā jau ierasts, tieši savā dzimšanas dienā maestro kāpj uz skatuves. Dzimšanas dienas koncerts ir tradīcija. Šoreiz kopā ar Latvijas Radio Big Bandu solistēm Elzu Rozentāli un Dināru Rudānu un aktieri Andri Keišu. Ar torti, ar daudz baltu dieniņu un Raimonda Paula jokiem, kam līdzīgu vienkārši nav. Kā vakar no grobiņas. Tie tikpat neatkārtojami kā pats maestro un viņa radītā mūzika. Es esmu atvērts arī savu horeogrāfu. Mēs izmēģināsim. Ne jau kapteits var atļauties, viņi nevar, piemēram. Nē, tas tikai, jā. Tikai dramatiskās mākslas pārstāvja. Jā. Bet no ievadā mēs spēlējam tikai somēs. Jā. Tur ir vēl solu un re, šie ir strīpši. Es neko neizvēlējos. Tu izvēlas orķestra vadību, viņi uzskata to jau kā tradīciju 12, nu, ka viņiem ir tas jādara. Un es biju kategorijas pretim pēc 85 jau, pēc 85, un tagad viņi saka katru gadu. Nu, otras puses viņus arī saprot, jo zēniem arī uzstāties un skatūs, iziet ar orķestres mums ir ļoti labā stāvoklī. Un viņiem var daudz ko interesanti darīt un tos koncerts organizēt nav tik viegli. Šodien tas ir ļoti grūti. Uz viņa pagājušā gada dzimšanas dienā iesākās mūsu sadarbība. Un beidzot, es arī viņa dzimšanas dienā esmu nokļuvusi un tā. Un ja man prasa, nu, kāpēc viņš tā šādā cienījumā vecumā vēl iet uz skatuves un darbojās un ņemās, bet ko viņš citu darīs? Viņš sēdēs pie televizora, skatīsies televizoru. Es vispār neiztēlojos kā tik darbīgs cilvēks. Vispār sēž pie televizora. Es domāju, ka viņš nesēž pie televizora. Ir vienīgi nav kāds īpašais gada balva vai kaut kas. Es domāju, šis cilvēks nemaz nemāk citādi, kā atrasties uz skatuves, un tas ir tas, es domāju, viņa atslēga viņa ilgajai labajai veselībai un mūžam un darbspējām. Un tas ir vecums, kurā beidzot var apsveikt cilvēks, jo līdz 87, kā saka, tur ir jāmāk. Līdz 70 tur ar to sveikšanu var arī vajag nepūlēties, bet šis ir vecums, ka tiešām ir, kā saka, jāsveic. Bet, nu, tas jau nebūtu maestro, ja nebūtu koncerti. Nu, to mēs neviens nevaram iztēloties, ka vienkārši savā dzimšanas dienā viņš mājās, kā saka, šaurā ģimenes lokā izdzer pa morsa glāzē. Nu, tā jau nu gan neviens negrib, lai tā būtu. Tāpēc piecreiz vairāk nekā mēs. Piecreiz. Dažreiz skaties un domā, kā šis cilvēks vispār visu paspēja. Un arī jā, pavērot koncertu, kad maestro spēlē visu koncertu, mēs uzkāpjam, piemēram, divi solisti, trīs solisti. Bet viņš to dara visu laiku viens. Visu koncertu. Tas kaut kāds absolūti nereāls spējas cilvēkam. Tātad dziesmas ar Guntaru Berču, starp citu. Ļoti labi, ka viņi neiemēlēja sēmu.
palikas man vienas dzemeļas. Es tevi dzirdu. Ir jātur līdzi. Es ārkārtīgi īstenībā priecājos, ka viņš mums ir tik, kā lai saka, daļrunīgi, melni, smieklīgs, jo es neesmu tā runātīgākā konceptos, un tad es esmu ārkārtīgi priecīgi, ka viņš aizpilda šo mirkli, kad jāuzrunā klausītājs. Visi gaida no viņa šo mazo odziņu, ko viņš izspļauj tā it kā nevērīgi. Vai ne? Īpaši pēc Elsis Rozendāls jums būs tiešām liels paldies. Aktiera vokāls, kas tur būt labāks par aktiera tā saucamo vokālu? Mums ir programma, kas sauc Suni ārā nedzinām nakts, un kaut kā pirmizrādes mēs sazvanījāmies, un viņš teica, nu kā jūs tur slīpējat vokālu? Es saku, nu es daru, ko varu. Mums ir, nu, tikai centieties nesabojāt to, kas jau ir. Tā kā tāds no viņa puses ir bijis. Un, nu jā, par dziedošiem aktieriem, protams, tas viss ir, tie vienmēr ir liela humora. Un man jāpiekrīt, jo es jau nevaru nosaukt, kas tā ir dziedāšana, kas tā pa dziedāšana, ka uznāk Dināra un Elza, un tad mēs saprotam, kas ir kas. Tā kā es domāju, ka es šeit esmu kontrastam vairāk. Gribējos ar jums parunāt ne tik daudz par muziku, bet par gāzes scenāru. Es īsti nezināju, vai viņš pajoko, vai viņš tiešām tā domā. Un tad ir tāds pilnīgi sastings tik. Darbu jaunu rēķi. Darbu labāk liksim. Un pēc tam saprotu, ka tas tomēr bija joks. Beigās jau saprotu, ka jau gandrīz vai visi šie izteicieni ir joks. Un jau līdzi jau tik nesies un piebildi. Paldies Dievam, ka viņi ir. Parasti, ja mums tā humora sajūta kāda, diezgan bēdīgi viss. Mēs tāpēc pēc skrodera dienām jau nekas jauns nav uzrakstīt. Tā ir vienīga lūga, kas nojā tiem latviešu jokiem, jā? Nē, nu ir, jā. Nu, ar tiem jokiem arī jāuzmanās. Tur kādreiz tas iznāk, ja tas aiziet līdz... Tu aizskārt ar nevienu, tur aizvainot, tad negribas nevienu. Tur jābūt ļoti tādā ziņā dabīgi, ka var mācīties no Galkina, kas ir tiešām supermeistars. Pa šito līniju, teiksim, pa parodiju līniju. No, man turies uz dūloku, kaut ko ieraugu, un tad mēs tur sākam, kādreiz iznāk, kādreiz ne. Cienījamie koncerta skatītāji! Sveiciens jums no Ventspilsnes, jā, kad drīz vai pateicu Ventspilsnes dūmi, jā. Sveiciens jums no Puzes mirši. Tad es pareidu vienu no savām trofejām, es smiršu. Šogad kā nekā saķa gads ir, jā, poši. Visi Ventspilsnes, tas ir Puzes, tas nav šogad šauts, vai ne? Šogad balto saķi nedrīt šaut, tā kā nepadomā. Visu likumā rūpšu. Sveicam jums, Marijas. Viņš ir aktieris numur viens. Viņš vakarā, kad es viņu lielu baudu skatījos filmā Komonovus. Lieliski savu lomu. Viņš ir tieni, bet viņš arī ir uz visām pusēm izrauk. Tāds bija dāmas. Viņš man ir divreiz ārās dāmas. Un vienmēr man dāmā bija jātaisa. Jaunā paudze, nu tur dažādi var. Arī viss tās šodienas tēmas, pa kurām šodien tais, man viņas nav tūvs, vai ne, es labāk paēju malā, bet daļa tie jaunie ar to aizraujas, viņi uzskata, ka tā jābūt. Nu, labi, jaunās paudze, nu to jau laiks pierādīs. Jautā, vai kāpēc ne jūs skatuvis
terpos, kuros es ikdienā staigāju. Nu, motociklis tur ādas kaut kas. Es saku, nu es nevaru jūsu skaņdarbus izpildīt tādā roķīgā apģērbā šodien, starp citu, es to darīšu. Es pats saskaņoju, es saku, es šī kleitības tiešām daru, jūs mani neizjokosiet. Tā kā būs interesanti. Un viņš vienmēr teica, ka man vispār vajag ar mociju skatuves braukt. Tā viņš reizes 5 pateica un es teicu, kāpēc gan nē, decembrī es to izdarīšu. Un kāpēc ziemā, es nezinu, nav svarīgi, bet ziemā tikko mums bija 2 koncerti un es braucu ar motociklu uz skatuves. Es esmu noteikti maestro mūzikas fans, īpaši lēnie skaņdarbi, īpaši instrumentālie skaņdarbi. Un viennozīmīgi arī aranžējums, kas ir big bandam, ir nu, kaut kas cits. Spēlēt ar big bandu ir arī īpaši. Tāpēc visas programmas, kurās esmu piedalījusies, man ir pie sirds un neko vispār nevarat pat komentēt īsti. Protams, ka Raimonds Pauls iespraucās pa visām spraugām, visās mājās iekšā un bez viņa nekur, ne zaļumballes, ne plates, ne kasetes, tas viss tiešām bija. Un es atceros, par ko viņš vienmēr pēc koncertiem liek vecmāmiņu sveicināt, jo mana vecmāmiņa, kad es biju izlēmusi kļūt par dziedātāju, šaubījās, protams, par to visu, nu kas tā par profesiju, un tas jau nav vispār nopietni, jā, par juristu. Un tā, un es spītājos pretī, un viņa teica, ka, nu, ja tu nedziedāsi ar Raimondu Paulu, tad jau tu nekas nebūsi. Un es izstāstīju šo Paulu kungam, un viņš, pasveicinu vecmāmiņu. Tas bija tik mīļi. Es varu no vienas puses būt apmierināts ar to, kā viss tā mana dzīve veidojas. Ar visādiem tumšiem periodiem un daudz kā arī gaišs. Un tomēr līdz šai dienai vēl es izejot arī uz skatuves, es jūtu kaut kādu tādu siltumu, kas nāk no publikas. Tas ir, nu, es jau gan pats baidos, es jau mājās sievai saku, nu vēl sparaus, es jau tur vecs un krunkainis, ko es tur līdīšu vēl ārā manos gados. Estrādes žanrā, un tas ir riskanti visu to darīt. Bet, nu, no otras puses, tas dziesmiņas viss, ko vēl līdz šai dienai, tur Radio 2 šodien visu dienu taisīgi kaut kādi tur no visu Latvijas aicinājuši. Un katrs tur dziedai, nu, tas tur bija vienreizē izpildījumi. Tāda apzalūta pašdarbnieka kaut kur kā, no kurš mācītāji. Bet prīmā, nu, ko viņi spēlē, dziedai veco somu pirt, vai tur dziedai, vai ne, tur, vai tur kādu citu no tām trīs ruņči, vai, nu, no tās 60. un 70. gadu. Dzīves māksla ir gūt prieku no dzīves, un maestro arī gūst to prieku, un es novēlētu mums apkārtējiem no viņa mācīties to, un viņam pašam nepazaudēt to, iegūt prieku, rast prieku no dzīves, un man tāda sajūta ir, jo tu tālāk dzīvo, jo tev grūtāk to prieku atrast dzīves situācijas. Mums jaunekļiem, cikot 50 gadniekiem, tur prieks uz katra stūra ir, bet kas ir ar tiem vīriem, kuriem ir pāri 80, nu tur laikam vajag īpašu dabas dāvanu, to prieku atrastu.